aitas, ja mācās tās vēl ganī. Labrīt, dargie radio klausītāji! Jau trešo rītu pulkstens 9:00 no rīta turpinām raidījuma Kā labāk dzīvot novembra speciālu izlaidumu Ideja tenis, kurā pirmsvētku noskaņā Latvijas radio 1 tiešraidē katru dienu veselu stundu servēsim idejas Latvijas simtgadē. Līdz simtgadē vēl 4 gadi, taču mēs katrs jau varam domāt, kā gatavoties, sagaidīt un pavadīt šo nozīmīgo notikumu. Mūsu spēles mērķis ir radīt radošam lidojumam, tāpēc arī pingpong bumbiņas, labvēlīgus apstākļus, atvēlēt gana daudz brīvības no ikdienas apstākļiem, labvēlīgi provocēt ar pārdrošām tēmām un uzdrīkstēties jautāt, kā būtu, ja? Nu, paskatīsimies kaut vai uz mūsu kaimiņiem. Igauņi ir uzdrošinājušies īstenot elektronisko pilsonību, kas nozīmē, ka cilvēks fiziski pat neatrodas valstī, bet var nodarboties, piemēram, ar uzņēmējdarbību. Lietuvas galvaspilsētas Viļņas mērs bija tik ļoti sadusmots par to, ka automašīnas tika atstātas neatļautā vietā, un tā ir ļoti konkrēta ideja, ka viņš ar bruņu transportieru pārbrauca pāri tur speciāli novietotai Mercedes automašīnai. Kā mēs zinām, idejas var radīt no rīta līdz vakaram, un šoreiz argumentāciju un kritiku atstāsim citiem formātiem, citiem raidījumiem un kādām vakara sarunām, jo pie mūsu ideju tenisa galda, un tāds mums ir īsts un atrodas 8. Studijā, atraisītā gaisotnē dubultspēlēm gatavi 4 dalībnieki. Šodien mēs runāsim par divām tēmām. Tas, protams, ietekmē sabiedrību, kultūru, mūsu valsti. Spēli rīko Latvijas Republikas kultūras ministrija un Latvijas radio atbalsta Latvijas valsts meži. Ko mūsu šī rīta dalībnieki, veseli 4, brīnišķīgi ir tas, ka mums ir līdzsvars, mums būs jauktās dubultspēles. Sāksim ar pirmo dāmu pa labi no manis, kultūras menedžere Brigita Stroda. Labrīt! Labrīt! Viņas pārinieks šorīt būs sociāla antropologs Klaus Seglnieks. Labrīt! Savukārt galda otrā pusē, un mums nav konkurentu vai pretinieku, mēs visi spēlējam kopā, mārketinga vadītāja Laura Zvejniec. Labrīt! Un ar viņu kopā startēs žurnālists Edgars Raginskis. Labs rīt! Atgādinu, ka visi mūsu spēles dalībnieki ir nesautīgi atsaukšies piedalīties, un mēs jau iepriekš jums visiem četriem par to pateicamies. Arbitra lomā būs es, Gatis Murnieks, un ar mums kopā visu nedēļu būs arī erudītais Ivo Krumholts. Nu, viņu, protams, pazīstam no lieliskā piecinieka. Viņš mums pievienosies spēles gaitā. Un tagad vēlreiz par spēles noteikumiem. Mūsu spēlē tādi ir tikai trīs. Pirmais. Vienas tēmas ietvaros komandas saņems 4 uzdevumus. Katras atbildes sagatavošanai dosim tikai 60 sekundes. Atskanēs zvaniņš un laiks būs cauri, būs jāsarvē. Otrais. Abas komandas domā vienlaicīgi un pārmaiņus servē vai šo servi uzņem. Tātad attīst tālāk ideju. Trešais un pēdējais. Uzņemot servi, vienmēr jāattīsta ideju un jāsaka un, nevis, bet to lūdzu ielāgojiet. Protams, var iesist bumbiņu tīklā, var pārsist pāri laukumam, grieztās bumbiņas ir iespējams tāds, kas uzlido augstu gaisā. Viss ir iespējams šajā agrajā rītā. Principā es būtu gatavs paziņot pirmo šī rīta tēmu. Un arī esi gatavs. Un esmu gatavs. Bet pirms tam vēlos, lai notiktu izloze. Brigitai un Laurai ir jāizvēlas Milda vai Ģerbons? Ģerbons. Ģerbons vai Milda? Un sudraba piecatnieks saka, ka tā ir Milda. Tas nozīmē, ka Brigita izvēlas vai jūsu komanda kopā ar Klāvu sāks vai uzņems servi? Uzņemsim, labi. Brigita ar Klāvu izvēlas uzņemt servi, tas nozīmē, ka Edgaram ar Lauru būs jāservē pirmajiem. Un es piesaku pirmo tēmu. Mūsu trešās dienas pirmā tēma. Kā izskatīsies dziesmu svētki pēc ceturdaļa gadsimta? Un kā jau solīju, mums būs uzdevumi, un tādi būs 4. Sāksim ar pirmo uzdevumu. Kā risināt situāciju, kad dziesmu svētkos skatītāju vairāk nekā vietu? Jums ir 60 sekundes laika.
kamēr ideja ģenerātori uzņem apgriezienus un domā, kā atrisināt šo problēmu, īsumā pastāstīšu par vietām, kur tad notiek dziesmasvētki. Dziesmasvētki estrāde, jeb tribīna ar estrādu masu sarīkojumiem un kultūras atpūtas parkā Meža parks uzbūvē 1955. Gadā pēc arhitekta Šņitņikova projekta. Estrādai bija paredzēta vieta 7000 dziedātājiem, 100 dejotāju pāriem un 35000 skatītāju. 90. Gadā veica rekonstrukciju un pēc tās ir vieta 15000 dziedātāji. Daugavas stadionu uzbūvēja 3 gadus vēlāk, respektīvi 1959. Gadā. Sākotnēji tribīņu ietilpība bija nedaudz vairāk kā 10000, bet 1990. Gadā nojauc vienu stadionu tribīnu un tagad tajā vieta ir 5562 cilvēkiem. Paldies, Ivo! Paldies, Ivo, par šiem faktiem. Es atgādinu, ka mums ir iespēja uzklausīt arī mūsu klausītājus un skatītājus. Mēs aicinām visus sociālajos tīklos adresēt jautājumus par dziesmasvētkiem vai simtgadu lietojot hashtagu jeb mirkļbirku LV100. Ja kādam būs labs jautājums, mēs esam gatavi to iekļaut arī mūsu spēlē. Un tagad mēs esam gatavi pirmajai servei. Es redzu, ka Edgaram Bumiņa ir rokā. Kaut gan tikko viņš ļoti strateģiski vienojās ar Lauru, ka varbūt viņa varētu mest, bet nu labi. Jūs varat mest bumbiņas arī abi divi, bet mēs vēlamies dzirdēt pirmo ideju. Ideja no sākuma vai metiens no sākuma? Jūsu preferenci. No sākuma tad ideja. Jā. Iedomieties, latviešu individualista garu, mums ir viencētas, mums ir izteikta dažbrīd nevēlēšanās komunicēt ar citu savu tautieti, vai tas būtu etnicitātes latvietis vai nelatvietis. Tādēļ mūsu priekšlikums estrādē un estrādes teritorijā skatītāji rindās, kur allaž ir par maz vietas, samazināt un sašaurināt vietas vēl maķinīt vairāk. Buršķīgākajiem latviešiem būs iemesls parunāties, paburkšķēt zem deguna, bet pārējiem būs iespēja labāk iepazīties ar sev tuvāko un plus vēl arī ietaupīt. Varbūt, ka var iet vēl tālāk un sēdināt klēpī un paredzēt to, ka ir klēpju vietas vai klēpju biļetes. Ļoti laba ideja. Kā teikt, kopības sajūtu radīt lielāku. Tā ir jūsu ideja. Tā ir mūsu ideja. Mētiet bumbiņu pāri. Nu, ar tādu nelielu manu palīdzību bumbiņu nonāk uz grīzes. Zem galda. Nu ko, jums mums ir uzreiz jāatbild, jā? Tieši ko, tā. Ko vēl varētu izdarīt? Klēpju vietas varētu taisīt tikai stāvvietas, lai visi kopā būtu un pēc iespējas ciešāk. Brīnišķīga ideja. Un tad, kad tiek pārbūvēta estrāde, tiek arī pārbūvētas tādas ejiņas zem visa stadiona, lai turpa dārgāku samaksu varētu cilvēki atrasties un uzlādēties no skaņu, pozitīvām skaņu vibrācijām, kas nāk no dziedāšanas. Precizējums sitienam, kur tieši tas notiktu? Mežparkā. Par kādiem? Estrādē, laikam. Jaunajā estrādē, kura tiks būvēta kaut kad. Par būvniecību mēs runāsim vēl nedaudz vēlāk. Šajā brīdī es saku pirmajam uzdevumam, tātad pirmā ideja klēpju vietas, otrā, ka varētu ierīkot stāvvietas. Lai būtu tā kā koris to pašu dar, ko skatītāji. Kāpēc korim ir koris stāv un skatītāji nevar stāvēt? Jā, mēs varētu attīstīt gadījumos, ja dalībnieki tomēr ir nedaudz mazāk nekā skatītāji. Skatītāji iespējams varētu iet tajās tribīnēs un kopā ar dalībniekiem. Tieši tā, jo dziesmas jau tāpat tās. No, es ceru, ka tas nekad nenotiks. Vai jums ir vēl pie šīs te saspēle, pie tīkla, vai mēs varam paturpināt tēmu par šo skatītāju lielo skaitu, kuram nepietiek vietu? Nu tā vēl viena doma, kas mums bija par tām mūsdienu tehnoloģijām, vispasaules tiešraide, respektīvi. Protams, mēs visi gribam būt klātienē un sajust to elpu kopējo, bet tāpat laikā vietas ir tik, cik viņas ir, un varbūt tādā tiešraide, kas ir 24/7 no sērijas un rada to kopības sajūtu, tomēr varētu palīdzēt atrašināt arī šo vietu. Ja Igaunijā ir elektroniskā pilsonība, mums būs elektroniskā darbība dziesmasvētkās. Vai tam visu meža parku varētu izvietot tik daudz dažādus spoguļus, ka jebkurš meža parkā esošais cilvēks domāt, ka viņš ir pie skatuves? Un iet runa par pieciem dziesmasvētkiem uz priekšu, nu 25 gados, nu taču attīstīsies kaut kāda tehnoloģija, kas ļauj tev lielāku klātesamību. Mirklis sapņu, mirklis fantāzijai. Kas varētu būt šī tehnoloģija? Atrasties divi... 3D projekcija. 3D visās projekcija. Vietās.
Holograma. Holograma, jā, tāda, kad no, tu nevar atšķirt dzīvi. Nu, tas nozīmē, ka tiem latviešiem, kas izceļojuši ārpus Latvijas, varētu būt kāds pulcēšanās vietas, un tad viņiem hologrammas formā. Jā, un tur viņiem projicē formā pilnīgi realistisku 3D mežbārstu. Bet tas ir iespējams jau tagad. Nu, tas nav grūti, es domāju, par 25 gadiem, nu tiešām, tur kaut kas, ko mēs nevaram iedomāties, būs jau attīstījies. Brīnišķīgi, es saku, ka mūsu pirmais uzdevums ir izpildīts, mēs esam dzirdējuši vairākas idejas un esam gatavi doties pie nākamā. Otrais uzdevums. Kā finansēt estrādes un stadiona būvniecību? Jums ir 60 sekundes laika. Pēc tam servēs Klaus ar Brigiti. Bet šobrīd Ivo ar faktiem. Daudz ko var finansēt ar tautas saziedotajiem līdzekļiem. Spilgts piemērs ir 1935. Gadā uzbūvētais brīvības piemineklis. 1927. Gadā šim nolūkam izveidoja brīvības pieminekļa celšanas komiteja, kur vāca ziedojumus. Ziedotāji pretī saņēma speciālu ziedotāju zīmes ar nominālajiem 1, 5, 10, 20 un 100 lati. Bet, lai ziedot varētu arī skolnieku un studenti, bija arī 20 santīmu un 50 santīmu ziedojumu zīmes. Sekmīgākie ziedojumi vācēji saņēma speciālu medaļu, bet tie, kas bija ziedojuši vairāk par 100 latiem, speciālu diplomu. Kopā saziedoja celtniecībai vairāk kā 1 miljonu latu. Paldies, Ivo! Atgādinu, ka mūs var skatīties arī tiešraidē lv100.delf.lv, lsm.lv un, protams, jums šobrīd rokās ir planšeti vai mobilais tālrunis, tad jūs varat droši doties uz m.lmt.lv. Un es jums šajā brīdī pamāju, jūs noteikti varat ne tikai klausīties, bet arī redzēt, kas tad mums šeit, 8. Studijā pie pingponga galda, notiek. Ir pienācis laiks Klāvam ar Brigitu servēt savu pirmo ideju. Tā, ja būvē estrādi, tā telpa, kāda ir vajadzīga, lai dziesmas skanētu, principā ir, ir tukšums. Vajag nu, vieta, uz kuras cilvēki stāv pakāpieni. Koristāt. Tas nozīmē, ka būvniecība var būt tikai negatīvajā telpā, tajā telpā, kas ir zeme viņu kājām. Tātad tiek piesaistīts pasaules gan latviešu, gan pasaules slavenie arhitekti, kas izveido no šīs telpas un apkārtnes vienu pasaules līmeņa konferenču centru, uz kurieni cilvēki laužās kā traki, tur rīkot savu konferenci, tāpēc, ka viņi barosies no iepriekš minētām labām vibrācijām, kas ir veidotas no dziedāšanas. Viņi maksās papildus naudu, lai tik tur būtu Latvijā šajā īpašajā vietā. Paldies par šo ideju. Bumiņa spēja mērot ceļu līdz otrai komandai. Stipri virtuozāk nekā pirmā serva, jāpiebilst daļais dzimums. Ielika bija nakloķi. Edgar, Laura. Ļoti spēcīga ideja. Mēs par tām praktiskākām lietām, vairāk par to finansēšanas modeli, kas ir jau izskanējis par nodokļa daļu no akcijas nodokļa daļu no tabakas, alkohola, azartspēlēm varētu novirzīt tad attiecīgi šīs konferences telpas būvēšanai. Tas tā pieņemot, ka valsts kultūra kapitāla fonda finansēšanas modeli tikpat drosmīgi kā aizfutbolē pirms vēlēšanām projām politiķi šeit sveiciens Vilka kungam, kurš ir aizgājis no politikas. Tā viņi arī turpinās futbolēt uz priekšu. Tagad es piesietu pie mūsu spēles galda. Un ir laiks sist pa bumbiņu. Un ir laiks sist pa bumbiņu. Mest bumbiņu? Var mest bumbiņu un teikt, kas jums vēl piebilstam saistībā ar šo estrādes un stadionu būvniecības finansēšanu. Vēl noteikti laba ideja ir pasaulē populāro latviešu pēcteču, teiksim, Hollywoodas aktieru, sportistu, zinātnieku, citu slavenību, informēšana par viņu etniskajām saknēm un par dziesmu svētku tradīciju. Es ticu, ka vēl ir iespējams paplašināti gan šīs slavenības informēt, savukārt viņi... Kā saka, varbūt var panākt to, ka viņi iekļauj savos mantojumos šādu te punktu. Jā, vai arī aicinu, ka tas ir ārkārtīgi stilīgi ziedot Latvijas dziesmu svētku kustībai. Jā. Ļoti labi. Tas nozīmē, ka katrs latvietis savā testamentā varētu iekļaut, ka daļa no mantojuma vērtības varētu nonākt, lai būvētu šīs nozīmīgās celtnes. Mēs esam gatavi trešajam uzdevumam. Kā iesaistīt vairāk cilvēku dziesmasvētu kustībā? Sevišķi runa ir par bērniem un vīriešiem. Daudz ir dzirdēts par to, ka vīru koriem trūkst kadru. Jums ir 60 sekundes. Un
Tagad neliels salīdzinājums par dziesmu svētkiem un tehnoloģijām, kā tas ir attīstījušās. Ja romieši par pasaules sākumu uzskata 753. Gadu pirms mūsu ēras, kad kā vērsta leģenda nodibināja Romu, tad līdzīgi par atskaites punktu mēs varētu pieņemt pirmos dziesmu svētkus. Un tād pēc šādas sistēmas Aleksandrs Bells telefonu būtu izgudrojis 3. Gadā, Giuliemo Marconi radio 21. Gadā, Bērts pirmo TV pārraidu realizētu 53. Gadā, pirmais dators ENIAC tiktu radīts 74. Gadā, Motorola telefons sāktu ražot 100 gadu dziesmu svētku 100 gadu jubilejā, bet internetu izveidotu 112. Gadā. Paldies, Ivo! Mēs vēlreiz atgādinām to, ka jūs arī varat piedalīties mūsu spēlē, rakstot Twitterī, lietojot hashtag MirkaBirkuLV100, varat noteikti izteikt kādu komentāru vai uzdot jautājumu, varbūt pat noformulēt uzdevumu, kur mēs iekļausim mūsu spēlē. Šajā brīdī es saku, apspriešanās laiks ir galā, pienācis brīdis servēt. Aha. Ekspromptum radās ideja, varbūt Laura pat vēl no manis to nebūs dzirdējusi, bet bērns mazliet novirzot Lauras virzienā par to vīriešu iesaistīšanu. Nu, vīrieši no visiem stereotipiem lūkojoties tomēr par sportu ārkārtīgi interesējas. Vajag atrast kādu komandu sporta veidu, kas ļoti labi piederētos dziesmu svētkiem un kur varētu rīkot īpašo dziesmu svētku turnīru. Kurš sporta veids tas būs? Tā. Nu, rokas bumba, hokejs, regbijs, ne, regbijs, nu kaut kā, regbijs. Riteņbraukšana, komandu riteņbraukšana. Varbūt orientēšanās, kas ir viens no populārākajiem tautas sportiem. Kritiskās masas savienošana ar dziesmu svētkiem. Tā būs gan kritiskā masa staigātājiem, gan braucējiem ar velosipēdu. Nu, vēl, protams, paliek banālais līdzeklis daļā dzimuma pārstāviem iesaistīt jaukties koros vīrieši, jo vīru koros laikam tik vienkārši tas viss neizdosies. Laura, vai tev ir kas piebilstams? Nē, mans kolēģis viss pateica par vīriešu iesaistību. Par vīriešiem, par bērniem, tas vēl tāds atsevišķs temats. Labi, tad paturpinam par vīriešiem. Jā, iesaist ir visas tās vietas, kur vīrieši pulcējas, un tās ir, viena ir sports, bet laukos, tad, kas sievas iet dejot un dziedāt, tad vīri iet uz kurieni, uz mežu, uz medībām, tātad jāapvieno kaut kādā veidā, ka medības būtu vienlaikus arī kora pasākums vai arī citādi, vēl arī pašvaldību pasākumu. Jā? Piemēram, es domāju, ka koris veicina demokrātijas izjūtu, tātad, un tāpēc, ka pašvaldības ir kritiskas dziesmu svēku attīstībā, sēžu zāles, kur notiek pašvaldību sapulces, tieši blakus tiek rīkot kori mēģinājumi, un viens otru papildina tās vibrācijas, gan labus lēmumus pieņemot un iesaistot tās korī, tas notiek kopā. Varbūt, ka pats process var notikt dziedājot. Nā, tas Jā, nav jādara katru reizi. Serbijā ir tāda tradīcija bijusi kādreiz, kad tiek svinīgi pasākumi izskaitīti dzejā, tad mēs varētu noteikt, ka ir jāuzstājas dziesmoti. Tāpat tā kā tramvajā. Acis abiedrība laimā. Tātad tas, ko mēs šobrīd esam dzirdējuši, pirmā no idejām par to, ka varētu izmantot sportu kā iesaistas veidu, protams, ka koris un deju kolektīvi ir labs fiziskās sagatavotības tāds treniņš un avots, un protams, ka nav noslēpums, ka līdzjūtēja vidū sportā dziedāšana ir visai plaša parādība, nu, protams, jārunā par to, kādā kvalitātē tas notiek. Savukārt, pretējā pusē mēs dzirdam, ka jā, varbūt, ka vajag vairāk iesaistīt dziedāšanu dažādos nozīmīgos procesos. Vai vēl ir kas piebilstams par bērniem? Jā, par bērniem mums ir ideja, protams, tās mūsdienu tehnoloģijas jaunās, ka tās varētu būt viens no veidiem, kā iesaistīt bērnus. Pagaidām es saku, jūs tūlīt palaižat dumbiņu garām. Kas tas ir? Kas ir šī tehnoloģija? Kas tā ir par aplikāciju? Tieši tā, mobilās aplikācijas lietotnes, kas ir pieejamas gan iOS vidē, gan Android vidē, kuras bērni ne tikai lieto, bet kas ir būtiskāk, viņi savās skolās un modernā tehnoloģija izglītošana viņiem, es pieļauju, ir mācība programmas arvien aktuālāka sastāvdaļa, viņi Laura jūt, ka Edgars turpina stāstīt par to, kādam tam jābūt, bet mums ir nosacījums. Ar dziesmām un bildēm, ar iespēju bērniem pašiem veidot kaut kādas tautu dziesmas, attīstīt tālāk šīs idejas par dziedāšanu. Nu, palīdziet mums
mūsu Brigita Klau palīdzēt. Ir vizuāla aplikācija, kura darbojas tikai ar balsi, un modulējot balsi dziedot tas nu, aplikācija. Vādi automašīnu ar, ar dziesmas palīdzību. Bērniem? Bērniem īsti tas laikam nebūs. Jā, tas vada vecāka, kurš vada automašīnu ar dziesmas palīdzību. Tā ir nevis reālā mašīna, bet, bet iPada mašīna, kur, kur var vadīt tikai tad, ja tu dziedi pareizi. Ko kā tu nedziedi, tā mašīna ietriec skokā. Es saku, ka tā ir ideja. Mēs visam centrā liekam dziedāšanu, un dziedāšana kļūst par veidu, kā vadīt procesu. Super! Mēs varam pavisam ātri vēl pieskarties ceturtajam uzdevumam. Ceturtais uzdevums. Kā dziesmasvētkos uzkrātās zināšanas izmantot par franšīzi pasaulē? Respektīvi, kā būtu, ja mēs spētu eksportēt to, ko mēs esam iemācījušies un zinām, piemēram, par koprepertuāru, par kopmēģinājumiem, par kopkoncertiem, kā mēs varētu šo te iedibināt pasaulē. Jums ir 60 sekundes. Īsumā klausītājiem, kas tad ir franšīze? Franšīze ir biznesa veids, kas iekļauj licenci izmantot kādu zīmolu un ar to saistītās biznesa metodas. Pirmais šo metodu praksē ievies šo mašīnu izgudrotājs Isaks Zingers. Pasaulē pazīstamākajie franšīzes zīmoli ir McDonald's, 7-Eleven, Shell. Bet Latvijā veiksmīgi franšīzes piemēri ir Stenders ziepju tirgotāji, LV pārtikas tirgotāji un Pizza Lulu. Franšīze var būt arī pasākums, piemēram, Pasaules ekonomiskais fórums Davosā ir pārdevs tiesības rīkot ekonomiskos fórums Ķīnā un Latvijā Amerikā. Paldies, Ivo! Es atgādinu, ka arī jūs varat piedalīties mūsu spēlē, rakstot internetā konkrēti Twitterī, lietojot hashtag Mirkubirku LV100. Pirms mēs dodamies muzikālajā pauzē, vēlos dzirdēt pēdējo servi. Tā, mēs esam izpētījuši, ka dziedāšana, dziedāšanas vibrācijas attīsta endorfīnu, dopamīnu un serotonīnu izdalīšanu cilvēku ķermenī. No tā tiek izveidota latviešu dziedāšanas terapija, kura tad tiek izplatīta pasaulē kā jauna veida joga un ārstniecības paveids. Tā ir ideja. Varam apvienot mūsu zinātnieku sasniegums ar mūsu kora mākslinieku bagātu tradīciju. Jā, nu, izskatījās pēc ejisa. Brigita tik spēja pārmet bumiņu pār, ka gandrīz trāpīja Edgaram Krūtīs. Bet gandrīz bija atslēgas vārds. Starp citu šeit jāpiebilst, ka Pasaules kora olimpiāda kārtējo reizi apliecināja, ka pasaule jau ir sajūsmā par mūsu dziesmasvētku tradīciju un jau mūsu idejas cenšas implementēt. Tā pati Ķīna gan ļoti vēroja mūsu kora dziedāšanas, gan arī kora pasniegšanas pedagoģijas tradīciju. Tā ka savā ziņā tas jau notiek, bet tas... Un tikai papildinot par to formu, iespējams, ka radīt spēcīgu brendu, ko tālāk arī virzīt un iespējams... pat pārdot, iegūstot finansējumu tās pašas jaunās es paldies, paldies, paldies mūsu dalībniekiem par pirmo setu pēc muzikālās pauzes kopsavilkums. Yeah.
saka, ka ir garlaicīgi, tad te mums viedokļi ir atšķirīgi. Es atslēdzu sautību, dziļi ieelpoju. Jā, viss varbūt nāk tikai ar laiku, bet toties ar baumi. Atzīšanās, daži vārdi, visi ir tā kā domino. Atgūsimies, ēnā laiks no šaubā mūsu prātus atbrīvot. Mazliet es zinu, vēl vairāk slēpjas manī domas, kā aitas, jāmācās tās vēl ganīt. Mazliet es zinu, vēl vairāk slēpjas manī domas, kā aitas, jāmācās tās vēl ganīt. Dārgie klausītāji un mūsu skatītāji, esam atpakaļ. Pirmais sets aizvadīts spraigi, ārkārtīgi daudz ideju un tagad īsts kopsavilkums. Ko tad Edgars Raginskis, Laura Zvejniece, Klaus Edelnieks un Brigita Stroda mums pavēstīja un izstāstīja un servēja par tēmu, kā izskatīsies dziesmu svētki pēc ceturtdaļa gadsimta. Mēs runājam par to, ka varētu ieviest klēpi vietas vai pat stāvvietas, lai mums būtu vairāk vietu, jo, kā zinām, skatītāji pagaidām ir vairāk nekā vietu, kurās tiem apsēsties. Pagrabtelpas, kur varētu klausīties, vibrācijas, vispasaules tiešraidi varētu ieviest, pat izvietot spoguļus, lai izskatītos vairāk. Nu, pats esmu 2008. Gadā palicis aiz žoga, bet rāpies augšā un skatījies un klausījies. Citās pasaules vietās varētu būt trīsdimensionāli dziesmu svētki. Nu, holograms, kā zināms, jau ir izplatīta parādība. Konferenču telpa zem estrādes kā finansēšanas veids, runājam par šo te negatīvo pārnestā nozīmē telpu. Daļu akcijas novirzīt estrādes un stadionu būvniecībai, atrast turīgus latviešus, kur varētu savā testamentā, un šo varētu attiecināt uz visiem, ka savā testamentā kaut ko tu novēli šādas estrādes būvniecībai. Vēl runājām par to, ka sportu varētu savienot ar dziesmu svētkiem, lai piesaistītu vairāk vīriešu, nu un bērnus, protams, varētu iesaistīt ar dažādām aplikācijām, kurās dziedāšana būtu, teiksim tā, joystika vietā, jeb kursors vīrišķiet, tā to pareizi latviski sauc. Jā, dziesmu svētku dziedāšanu varētu izmantot sapulcēs, varētu būt dziedāšanas terapija kā brīnišķīga lieta, ko mēs varētu eksportēt. Un par eksportu mēs runāsim arī mūsu otrajā tēmā. Kas ir Latvijas maigā vara nākamajai simtgadei? Es domāju, ka ar maigās varas jēdzienu visi būs pazīstami, un Ivo, laikā, kamēr mūsu komandas apspriedīsies 60 sekundžu laikā par to arī mazliet pastāstīs, es tikai iezīmēšu to, ka maigā vara ir tāda parādība, kurā valsts cenšas panākt to, lai tas, kas patīk tās iedzīvotājiem, patiktu arī visai pārējai pasaulē. Nu, tas var būt gan dažādas cilvēktiesības, brīvības, kultūras vērtības. Nu, viens maigās varas piemērs no Zviedrijas ir grupa ABBA, kuru noteikti visi zinās. Tagad pirmais uzdevums. Kā ar latviešu valodas palīdzību varētu panākt Guggenheima muzeja efektu? Klausītājiem par Guggenheima muzeja efektu pastāstīs Ivo. 60 sekundes. Kas tad ir Guggenheima efekts? 1991. Gadā Basku zemes lielākās pilsētas Bilbao varas iestādes pieņēma metropoles globālās transformācijas programmu. Viens no šīs koncepcijas punktiem bija arhitektūras šederva, Guggenheima modernās mākslas muzeja filiāls uzbūvēšana pilsētas ekonomiski depresīvākajā rajonā. Arhitekta Frenka Gerī projektu būs izmaksas bija tuvu 200 miljoniem, taču pateicoties turistiem no visas pasaules, kas Bilbao ieradās, lai aplūkot šo unikālo ēku un apmeklēt muzeju, jau 3 gadu laikā celtniecības izmaksas bija atmaksājušās. Lūk, ko nozīmē Guggenheima efekts, bet mēs aicinām mūsu klausītājus un skatītājus pievienoties mums rakstot Twitterī lietojot hashtagu jeb mirkļbirku LV100. Mums var skatīties arī tiešraidē lv100.delf.lv, lsm.lv un, protams, m.lmt.lv.
Tā kā otrajā setā mums pirmajam jāservē klāvam ar Brigitu, dodu jums vārdu. Mēs to darām, izmantojot nevis tieši valodu, bet pakārtoti to gudrību, kas slēpjās latviešu dainās. Mēs atrodam veidu, kā atraktīvi atslēgt šīs gudrības un stāstam pasaulē par viņām. Tādējādi palīdzot pasaulē tik galā ar klimata krīzēm un tā tālāk, izmantojot to gudrību, kas ir dainās. Kas varētu būt tā fiziskā forma? Kā tas varētu izskatīties? Vai mēs runājam par kādu muzeju? Vai tā ir kāda īpaša vieta? Mēs varam uztart šo sērvi un protams, protams, šis ir atklāts jautājums visiem dalībniekiem. Un? Un tā, tas tiešām varētu būt muzejs un fiziska vieta, kur tā valoda tad pārvēršās citās formās, kas iespējams ir māksla. Un tā ļoti labs piemērs bija pagājušajos dziesmasvētkos iediedu savu dziesmasvētku zīmi, kas pārtapa. Paldies par komplimentu. es jau gaidīju, vai murnieks smaidīs. Jā, smaida gan. Vai mums radās vēl viena laba ideja, kā piemēram, tu esi šajā muzejā telpā, tu izceki skaļi kādu vārdu savā tur dzimtajā valodā, kas nav latviešu valoda, un tev tas vārds atskan latviešu valodā, piemēram. Atrast tulkotājs, piemēram. Jā. Bet, ja tu, un, turpinot ideju par dainām, viens aspekts, ko daudzi var kritizēt, bet var uzteikt, tā ir ikdienas sastāvdaļa dzīves erotizācija. Latviešiem auglības rituāli ir ļoti svarīgi, un te nu mēs varam iziet pasaulē ar savām nerātnajām dainām, kas tomēr ir ne tikai burvīgs rakstu piemineklis un neskaitām ķiķināšanas mirkļu gadījums skolā, bet arī potenciāls varbūt savu veidu latviešu kamasutras. Tā ir ideja, es pieņemu, ka tas būtu tāds kā aizliegtais augus. Iedomājieties, pirmais muzejs pasaulē iespējams, kurā ir vecuma ierobežojums, un pie logotipa ir novietots, kā mēs esam paraduši televīzijā redzēt, tāds melns trīstūrītis. Un tas nav tikai tajā nerātnējā... Brigita uzrunāja šī nerātnā daļa. tas nav tikai nerātnējā daļā, tas ir tādā kosmiskajā līmenī, kur mēs atklājam to, ko senie latvieši domāja pirms kristietība pārņēma. Un ar visādām dziesmām mēs varam pierādīt, ka tiešām seksualitāte ir savienojums ar kosmosu. Tieši tā, absolūti augsti enerģētiskā līmenī, nevis tikai piezemēt zemo vibrāciju. Es domāju, ļoti labs starts ar pirmo uzdevumu. Vai mēs esam gatavi pārējai pie nākamā? Ja mēs tikai to servi gribējām uztvert, tad mums met ar bumbiņu. Mēs to neizdarījām. Neizdarījāt gan? Tagad izdarījām. Nu lūk, otrais uzdevums. Daudz ir izskanējis tas, ka Latvijā ir ārkārtīgi ātrs internets. Sakiet lūdzu, kā izmantot virtuālo pasauli, piemēram, Wikipēdiju latviešu valodā, lai veidotu šo te maigo varu? Jums ir 60 sekundes. Īsumā par Wikipēdiju. Wikipēdija ir brīva daudzvaloda enciklopēdija ar bezmaksas saturu, kur savu darbu uzsāk 2001. Gada 15. Janvārī pēc Jimmy Walesa un Larry Century iniciatīvas. Uz 2014. Gada tā ir pieejama 287 valodās, tās veidošanā iesaistās 73,000 redaktoru un mēnesī to apmeklēja apmēram 500 000 cilvēku. Kopš 2003. Gada jūnija Wikipēdija ir latviešu valodā, kopš 2005. Gada arī latgaļu valodā. Interesanti, ka Polijas pilsētā Slubice ir uzstādīts piemineklis Wikipēdijai, un Wikipēdijas vārdā ir nosaukts asteroīds. Lūk, cik liela nozīme varbūt virtuālajai telpai, lai stāstītu par sevi un priecēt tas, ka latgaļiem ir sava Wikipēdija, nu droši vien, ka arī līviem tādu varētu. Ieviest un izveido. Kā lūdzu? Ventiņiem ir sava Wikipēdija. Nu, pilnīgi noteikti pēc šī raidījuma ir vērts to apsvērt. Mēs zinām, ka Ventspils pilsēta ir bijusi tiešām inovācijām bagāta. Nu, ko? Nu, tā. Mūsu serve. Tieši mēs tā, servējiet. Mēs servējiet. Jā, tu servēt, mēs nosākumu, jā. Tātad... No sākuma paplašinot visu interneta mērogā, viens no mūsu veiksmes stāstiem, protams, ir ātrais internets un salīdzinoši ļoti veiksmīgā interneta infrastruktūras ieviešana. Nemaz tik labi neklājas šajā ziņā Amerikas Savienotajām valstīm, kas ir milzīga liela valsts un viena no potenciālajiem vietām, kur mēs varam konsultēt, kā ieviest šo internetu un padarīt to maksimāli funkcionāli, ir Amerikas Savienotās valstis, bet, protams, tas attiecas arī uz citām pasaules daļām. Kas attiecas uz Wikipēdiju, es neesmu pārliecināts, ka mums būtu jāfokusējas uz to latviešu valodas Wikipēdijas ieviešanu
pasaulē, bet mums vajadzētu stimulēt mūsu pašu ļaudis aktīvāk veidot šķirkļus latviešu Wikipēdijā, jo tas nav resurss, kur es, piemēram, internetā lietotu visbiežāk, es pārsvarās lietos uz angļu valodu. Mums vajadzētu uzstādīt sev mērķi līdz 100 gadē, piemēram, padarīt par lietotāko Wikipēdiju latviešu vidū tieši latviešu Wikipēdiju. Protams, mums nav jāatveido kaut kas tāds, kas pasaulē jau ir, mums ir vainu jāpārņem tas savās rokās, vai arī jāpiedāvā labāka alternatīva. Kas par to sakāms Brigitai ar Klāvu? Nu, vēl varētu veicināt visādā veidā iespējas automatizēt tulkošanu tādā veidā, lai mēs varam pateikt, ka latviešu valodā ir viss pārtulkots, kas ir, un to var pārtulkot jebkurā mirklī. Tādā veidā mums tās latviešu Wikipēdija nemaz nav jātais, jo mēs varam automātiski visu pārtulkot no visām... Veiksmīgāk Google Translate versija. Jā, jā. Nu, runājot par šīm te tulkošanas idejām, papildinot Klāvu, nu, atļaušos citēt mūsu bijušo izglītības ministru Robertu Ķīlu, kurš teicis, es citēju, katram vidusskolniekam pabeidzot skolu būtu pirms tam jāiztulko vismaz viens darbs attiecīgi no latviešu svešvalodu vai pretēji. Tā kā iespējams, ka tas varētu būt viens milzīgs crowdsourcing. Pūļu izmantošanas rīs. Google Translate rīs. Nomainīt ar Latvian Translate. Un tas ir kā pasaules brands. Mēs varam arī citai valodai, piemēram, angļu valodai, piedāvāt, ka mēs palīdzēsim viņiem izveidot to brīnišķīgo iespēju, kas ir latviešu valodā, ir, ka tas ir sadzert, nodzert, aizdzert, piedzert un tā tālāk, ka mēs varam izveidot tādus mazus piedeklīšus, kurus pielikt klāt. Mums taču ir šobrīd jau sajūsminās. Mums taču ir tādi vārdi, kur droši vien būs grūti atrodam citā kultūrā, kā piemēram caurvēši. Kā piemēram pupirkšķīgis. Ļoti labi. Ja jūs to pateikt precīzi, sakiet to latviski. Ļoti labi, es domāju, ka tā ir ideja. Tā ir ideja. Tā ir ideja. Labi, pārējiem pie trešā uzdevuma. Skaidrs, ka Šajā reizē jāservē būs Brigitai ar Klāvu, bet, protams, ka gatavojas abas komandas. Un trešais uzdevums skan šādi. Kā turpināt jauno sporta veidu iekarošanu Latvijā? Nu, mēs zinām to, ka mēs jau esam kļuvuši par BMX lielvalsti, pludmales volejbola lielvalsti, skeletonu lielvalsti. Kā izmantot šo te fenomenu, lai mēs vēl jau vairāk un vēl tālāk panāktu to, ka vismaz reiz divos gados visa pasaule googlē, kur ir Latvija? Jums ir 60 sekundes, un es dodu vārdu Ivo. Latvieši pieder pie nācijām, kuras gatavs izmēģināt jaunas sporta veidus un īsā laikā tajos gūt panākumus. Piemēram, ar basketbolu Latvija pirmoreiz iepazinās 1920. Gadā un jau 1935. Gadā Latvija uzvarēja pirmajā Eiropas čempionātā. Ar bobsleju mēs sākām nodarboties tikai 1980. Gada pavasarī, un jau pēc 4 gadiem Zins Ekmans izcīna olimpisko bronzu un Jānis Kipers Kipurs kļūst par Eiropas čempionu. Skeletons Latvijā aizsākās 1998. Gadā, bet jau 2010. Gadā Martins Dukurs izcīnīja savu pirmo olimpisko sudraba medaļu. Paldies, Ivo! Es atgādinu, ka arī mūsu skatītāji un klausītāji var piedalīties mūsu spēlē, rakstot Twitterī, lietojot hashtagu jeb mirkļbirku LV100, un, protams, ceram, ka jūs vērojat mūs arī vizuāli video tiešraidēs visos iespējamos kanālos lv100.delf.lv, lsm.lv un m.lmt.lv. Atgādinu, ka mēs runājam par otro tēmu, kas ir Latvijas maigā vara nākamajai 100 gadei, un trešais uzdevums skan, kā turpināt jauno sporta veidu iekarošanu Latvijā. Šobrīd servē Klaus. Mums ir vispasaules jauno sporta veidu izmēģināšanas centrs, respektīvi, ja nu kaut kur parādās jauns sporta veids, tad ir zināms, ka to ir no sākuma jāiet uz Latviju, lai viņu izmēģinātu, jo šeit ir visa infrastruktūra, iespējams saistīta ar mežparka estrādi, kurā svaigais gaiss no priedēm, kur viss notiek. Ja? Mums ir iespējams pat jauno sporta veidu ministrija, kura to visu kūrē. Vai vismaz nodaļa. Un iespējams, ja var paturpināt. Protams, sakam, un. Un iespējams, šādam centram ir filiāls visos reģionos ar iespēju jauniešiem tad pamēģināt un saprast, kā ir konkrētos sporta veidi. Un iespējams, tas ir jādara arī sporta stundās. Rekrutācijas centri visā pasaulē. Un iespējams, Latvijas Olimpiskajai komitejai vajag mazāk domāt par reprezentācijas izdevumiem, bet vairāk doties pie Elbakjana kunga uz Ghetto Games centriem, kur jau šīs iniciatīvas ir un kur šīs barotnes ar vēl pagaidām nišas sporta veidiem, bet nākotnē superpopulāriem potenciāli sporta veidiem varētu tikt saulēcīgi pamanīti un atbalstīt
atbalstīti valsts mērogā. Vai varētu būt tā, ka mūsu fizkultūrās mainās normatīva, vairs nav jāmet tā granāta, kā tas ir, kā tas vismaz manā laikā bija pieņemts? Es metis granātas, tad cik kurš nesaka. Koka granāta, bet šajā brīdī jau būtu jāskrien un jālec virsū uz ragavām. Un jāspēj mežu. Vai jāstumi bobs, piemēram. Nē, pašreizēs politiskais apstākļos laikam atkal tomēr jāmācās mest granātu. Bet Laurai bija lieliska ideja, jā, kāpēc ne, piemēram, BMX stundas tagad? Vai kāda cita jauno sporta veidu stunda, kas aizvieto kādu arhaiskāku, piemēram, nepareizi veiktu pievilkšanos vai nepareizi veiktu preses vingrinājumu? Nu, mūsu ideja tenisā viss ir pieļaujams. Brigitē ir, kas sakāms. Arī mēs varam arī palīdzēt attīstīt ātru domāšanu, tā kā mēs visi esam pieraduši to darīt Jāņos, fiksi domājot apdziedāšanās pantiņus. Un šī ātrā domāšana palīdzēs jebkuram, gan sporta veidam, gan jebkurai nodarbībai. Tā varētu būt vesela programma. Apsportošanās. Apsportošanās. Nu, tā skaitā, protams, arī apdziedāšana. Tas nozīmē, ka mēs nevis aizgūtu kaut ko. Kā mēs pagājušajā raidījumā vakardien runājam par importēšanu, mēs nevis pieņemam citus kultūras vērtības, bet mums ir betlu vietā, jeb šo te cīņu vietā, mums ir kaujas ar vārdiem, kurās viens otru apdzied. Nu ko, ar trešo uzdevumu esam tikuši galā, un mums šajā otrajā setā, mūsu trešajā dienā, pēdējais uzdevums. Latvija ir zināma ne tikai kā tāda, kas sevi pierāda dažādos jaunos sporta veidos, bet, protams, mēs esam arī viena no zaļākajām valstīm pasaulē. Ceturtais uzdevums pavisam vienkārši. Kā Latvijas vide, daba, kļūst par maigo varu? Jums ir minūte laika, servēs Edgars ar Lauru. Reiz divos gados Jēles un Kolumbijas universitātes sveic pētījumu, lai noskaidrotu zaļāko valstu pasaulē. Pēc pēdējā pētījuma Latvija ar 70,37 punktiem no 100 iespējamiem, starp 132 valstīm ieņem otro vietu aiz Šveices. Sīkāk analizējot šī pētījuma datus, Latvija piecās pozīcijās ieņem pirmo vietu pasaulē. Mums ir vislielākā mežu platība, vislielākais mežu krājums, vislielākā biomasas aizsardzība, vistīrākais gaiss un vismaz sāk sīko putekļu gaisā. Paldies, Ivo, par šo brīnišķīgo atgādinājumu, ka mēs dzīvojam vienā no skaistākajām vietām un valstīm pasaulē, lai neteiktu pašā skaistākajā. Šajā brīdī es vēlreiz aicinu visus mūsu klausītājus un skatītājus piedalīties mūsu spēlē, lietojot hashtag jeb mirkļubirku LV100 un rakstot sociālajos tīklos, un, protams, ceram, ka jūs mūs vērojat arī tiešraidē. Laiks pēdējai šīs spēles servei. Edgars ir ar bumbu rokās. Ja tikai es, bet arī Laura, mums būs dubult serve. Dubult serve. Ai, gandrīz krūzē, gandrīz divu punktu. Ai, nu, ko? Nu, ko, mēs visi jau tikko uzzinājām par mūsu zaļo potenciālu, bet bieži vien latvieši paši dzīvojot urbanizētā vidē pilsētās, piemēram, augstskolās noslēdzoties lektorijos, īsti nezin par to mūsu brīvo dabu. Tik vien, kad vien laikapstākļi atļauj lekcijas, nodarbības, konferences, sanāksmes pārcelt brīvā dabā. No Rīgas izbraucam pie Rīgā, no Ventspils izbraucam pie Ventas vai kādas citas skaistas. Izbraucam, vai pat vienkārši izējam. Es nevaru noturēties, nu šis ir ace. Tā ir ideja, kura sasniedz pretējo laukumu pusi un, nu, protams, ka jā, Brigita pilnīgi atkāpis atpakaļ. Ne, viņa ir pārņemta. Viņa ir pārņemta ar ideju un noteikti, ka šī ir ideja, kur varēs attīstīt. Vai jums ir vēl kas piebilstams? Jā, izejot šo pašu ceļu par to, kad mēs pašējiem laukā, mēs aicinām arī turistus braukt uz Latvijas mežiem un mums ir veselas programmas, kur tu izstaigā mežu takas Gaujas Nacionālo parku nevis tikai vecrīgas ieliņas un vecrīgas burvības. Un, protams, mēs spekulējam uz to sēņu lasīšanu, jā. Jo cilvēki jau nesaprot, kā tās sēnes lasa, kāpēc tās Speciāls turisma programmas. Tieši tā. Sēņošana, ogošana. Paturpinām mazliet šo te izglītības tēmu, jūs pieskārāties augstskolām un skolām. Kā tad izpaustos šīs te lekcijas? Mēs zinām, ka mums ir dabas koncerts zāle, tad mums būtu arī tādas kā dabas auditorijas. Dabas lektorijas, dabas auditorijas, absolūti improvizētas telpas. Vide jau pati kļūst par telpu, tā ir jāpārveido, teiksim, minimāli. Var jau, protams, ņemt līdzi projektorus. Un tas nozīmē, ka indiešu studentiem, ierodoties šeit, piemēram, apgūt medicīnu, jāreikinās ar to, ka vismaz pusi no lekcijām ziemā notiks Jūrmalā. Noteikti. Jā. Norūdīsies. Un ne tikai, jo arī
visas lietas varbūt nevarēs tajās ārpusē uztaisīt, bet arī tad, kad mums ir kaut kas mājās, vai mēs ievēlkam iekšā to dabu arī. Respektīvi, sēņošanu var apvienot ar sēdēšanu lekcijā, jo lekcijai apkārt aug sēnes, respektīvi auditorija aug sēnes, vai pati auditorija un vispār visas celtnes ir veidots, ja ne no pilnīgi dzīvām lietām, ja, koku, ja, no augošiem kokiem, vai no sēnēm, vai no bioorganiskiem materiāliem, ja, bet varbūt, ka viņi var arī augt, ja, tā kā šur un tur ir bambus, no bambusiem tiek veidots mājas. Tas ir šo pēdējo vairāk praktiskās zināšanas. Uzola vainagus, jā. Lai tā nopelnā ar savu pedagoģisko darbību. Ļoti spēja saspēle pie tīkla. Jā, Brigitē, ir vēl kas piebilstāms, šī saspēle vēl nav galā. Tā kā mums ir Milānas Expo lozungs ir Nature Inside, tad visai valstī patiešām to pārņemt un deklarēt Latviju kā ekoloģisku valsti, kurā tiek audzēti tikai augstas kvalitātes ēdienu produkti, kuru citu pasauli pieprasīs, un it sevišķi attīstot kaņepju, visu to, ko var ražot no kaņepēm, piemēram, būvmateriālus, izolāciju, modi, visu. Un nevajadzētu aizmirst koku lapotnes arī, kuras vajag izmantot kaut kādā veidā. Konkrēta ideja, ko varētu darīt koku lapotnēs? Piemēram, sasēdināt skatītājus uz dziesmu svētkiem. Jā, tas būtu tās papildus vietas. Tikmēr, kamēr kokiem tas neskādē. Kas attiecas uz šo te ideju par dabas auditorijām, es teiktu, ka, jā, Nature Inside, nu, mūsu klausītājiem, kas varbūt nepārvalda angļu valodu, tas nozīmē daba iekšienē, kas ir pēc līdzības ar to, kā Amerikā tāda kompānija kā Intel, viņi saka, Intel Inside, ka šajā datorā atrodas mikroprocesors, tad mūsu gadījumā mēs sakam, ka mēs atrodamies dabā un daba atrodos mūsos. Nu ko, cerēsim, ka šīs te idejas tiks īstenotas arī pasaules ekspozīciju notikumā, kas būs jau 15. Gadā, bet tagad vēlreiz kopsavilkums par to, kas ir noticis mūsu šīs dienas spēlē. Atgādinu, ka mūsu šīs dienas spēlē piedalījās 4 brīnišķīgi dalībnieki. Vispirms divas dāmas. Kultūras menedžere Brigita Stroda un mārketinga vadītāja Laura Zvejniece. Un viņām abām kompāniju sastādīja ar Brigitu kopā spēlēja sociāla antropologs Klāvs Sedlnieks. Un Laurai blakus žurnālists Edgars Raginskis. Vienreizējais partners. Es domāju, ka es to varu teikt par visiem 4 dalībniekiem. Un tagad par kas notika pirmajā setā. Tātad. Pirmā tēma mums bija par to, kā izskatīsies dziesmu svētki pēc 4. Gadsimta. Mēs runājam par to, kas jādara šobrīd, lai dziesmu svētki būtu skaisti arī pēc 5 svētkiem. Tātad klēpi vietas, lai vairāk ietilptu stāvvietu ierīkošanu. Nu, pat runājam arī par to, ka varbūt pat kokus var apgūt. Pagrab telpas, kurās varētu klausīties vibrācijas, tā varētu būt pat savu veidu meditācija, kā mēs dzirdēsim vēlāk. Vispasaules tiešraide, izvietot spoguļus, lai varētu skatīties ne tikai ekrāns, kā tas ir parasts, trīsdimensiju hologrammas, tas pilnīgi noteikti pēc 4. Gadsimta ir iespējams, konferenču telpa zem estrādes, kas varētu būt labs finansēšanas avots, akcijas nodokli novirzīt estrādē un stadionam, savukārt, jā, apzināt tos cilvēkus pasaulē, kur šobrīd rakst savus testamentus un aicināt viņus iekļaut punktu par dziesmu svētkiem. Protams, ka vēl noteikti var rūpēties par to, lai mums būtu vairāk vīru, un to varētu darīt caur savienošanu ar sporta aktivitātēm. Bērns mēs varētu uzrunāt caur tehnoloģijām, bija konkrēta runa par aplikācijām, dažādiem veidiem kā ar balss, un iespējams arī ar deju soļu palīdzību ir iespējams vadīt dažādus procesus. Nu, droši vien šeit vairāk runa par spēlēm. Un dziedināšanas terapija varētu būt pēc līdzības ar jogu, kas tāds, ko mēs varētu eksportēt, runājot par maigo varu. Te mēs pieskaramies otrajai tēmai, kurā tad mēs spriedām, ko tad Latvija varētu likt citiem darīt tā, kā to dara pati šeit, un mēs runājam, ka tās varētu būt gudrības, kurās no dainām varētu mācīties, kā dzīvot šajā pasaulē. Nerātnās dainas ieguva īpašu statusu mūsu otrajā setā, kad mēs runājam par to, ka iespējams mums ir daudz, kas sakāms par nerātnajām dainām un seksualitāti. Mēs varētu būt tie, kuri konsultē. Kā to sekmēt un popularizēt pasaulē. Veiksmīga tulkošanas programma Google Translate mēs nomainītu ar Latvian Translate. Protams, arī par to, ka mēs varētu iemācīt pasaulē lietot priedēkļus. Tā bija ļoti
ļoti provokatīva ideja. Latvijas vispasaules jauno sportu izmēģināšanas centrs ir poligons. Mēs zinām, ka mēs esam ļoti sekmīgi un ātri apgūstam dažādus jaunus sporta veidus. Varētu šos te sporta veidus iekļaut kā normatīvus mācības stundās, organizēt konferences brīvā dabā. No šī noteikti ir mans favorīts. Šodien un iespējams pa visām trim aizvadītajām dienām. Tas taču būtu brīnišķīgi, ja mums lekcijas notiktu brīvā dabā, un mums taču tādu vietu ir daudz. Turisma programma par sēņošanu. Nu, droši vien labāk, ka sēņo turisma programmās nekā lekcijās, es pieņemu. Tā, tas bija tas, ko mēs dzirdējām šodien par abām tēmām. Vēl tikai vēlos atgādināt, ka mūs varēs klausīties un skatīties visu atlikušo nedēļu, un jau rītdien mēs runāsim par divām pavisam provokatīvām tēmām. Pirmā. Kā latvieti padarīt par Šveices kabatas nazīti? Mēs runāsim par to, kas cilvēkiem jāapgūst, kādai disciplīnai jābūt un kas varētu būt alternatīva obligātajam militārajam dienestam. Un otrā tēma – par izglītību. Kā izskalt pirmo latviešu Nobela prēmijas laureātu? Mūsu dalībnieki būs producents Guntars Račs, mana balss LV vadītāja Madara Pēpiņa, žurnālists Pauls Timrots un mūziķis Ingus Ulmanis. Rakstiet mums Twitterī, lietojot hashtag LV100, Noteikti skatieties mūsu tiešraidē un atgādinu, ka šo spēli rīko Latvijas Republikas kultūras ministrija kopā ar Latvijas radio atbalsta Latvijas valsts meži. Paldies mūsu dalībniekiem, aicinu sarūkoties pie tīkla un mēs ar jums tiekamies rīt. Paldies! Paldies. Paldies.